visiem šie šādās ēšanas spēlnāk, kas tu vēlas play. Man 41. Līmenis un laiks un kainčantot. Aizem durvis. Visiņa. Tev paņem dimantus, kā redz, esmu sarakst ļoti daudz. Tā ņemam stiku. Ko? Man dimanti? Ko? Kāpēc esmu pārēkties par vistu? Vista! Ko tu izdarīji? Kur tas ir? Nē! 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 Tas ir tikai murgs! Nē! Tas viss bija tikai sapnis. Kas pa celiņu? Kāpēc viss ir tik miglains? O, skatāts! Un vistiņa! Ko? Kas tas tāds? Nē! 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 Tā ir milzīga visa, kas ir izdējusi olu! Nē! Ko? Sveicu lieldienās! April, april! Olas! Kāpēc šis viss notiek ar manīm? Kāpēc šeit ir tik daudz vistu? Atkal tu! Pāk,